cosa tão bom dizes? Interessante. Ir interesanti, tiešām tāds bultiņu ceļš. Nu, taču pirmais saprīju. Interesanti. Tas man tiešām ir liels pārsteigums. Vai jums patika mums izklaides? Man ļoti patika un patika tas, ka es nezināju, kur man jādodas. Es redzu tikai bultiņus. Mēs arī jums prezentēsim labos darbus. Mēs jums novēlam arī nākošgad radošumus. Un prieka pilnu enerģiju. Dāvāsim jums spēku. Pirmās vietas medaļa. Kā arī 4 šokolādes. Lai nopelnītu pirmo vietu. Un kā mēs arī ļoti lielu tādu atbalstu gribam jums sniegt jūsu skolas nākotnes konkursā. Un mēs jūsu medaļu uzdāvinājām tāpēc, jo mēs gribam, lai mums ir skola, kurā būtu tie aparāti, ar ko mēs starpbrīžos varētu savu laiku liederīgi pavadīt. Lai jums varētu startēt droši, konkursā skolu nākotnē, jums vajadzēs mūsu piedarums. Paldies! Paldies! Paldies, mīļie bērni! Es jūtos tiešām gandarīti, jo šobrīd mācoties Samsung skola nākotnē, mums ir ļoti vajadzīgs bērnu atbalsts. Mēs pašas ļoti daudz...